Re, viss ēters ir te! Latvija bez bērnamiem. Atbilstīgi politiķu solījumiem šai iecerēji vajadzēja īstenoties jau pagājušajā gadā. Tomēr pašlaik Latvijā darbojas 26 bāreņu nami. Bērnu skaits sociālās aprūpas iestādēs pēdējos gados gan krietni samazinājies, taču Labklājības ministrija informēja, ka joprojām bērnu aprūpas centros aizvien mīt 552 bērni. Pakāpeniski Latvijas aprūpas centros ievieš ģimenes tipa telpu modeli, un nākamgad tāds sāks darbu arī Ventspilī. Puteņo un ceš līdz bērnu aprūpas centram Ventspilī neizbrienams. Ēkas atrodas pilsētas nomalē, tāpēc bērni ikdienā dzīvo citu pašvaldību internātskolās un savās istabās atgriežas vien nedēļas nogalēs. Vienā ēkas spārnā izvietojies veco ļaušu pansionāts, bet otrā bērnams. Faktiski uz šodien ir skaitlis sarucis svārstās robežās no 10 līdz kaut kādiem 18 bērniem maksimums. Kaut gan vēl dažus 10 gadus atpakaļ mēs runājam par 30 bērniem. Ja mazi vecuma bērnus bez vecākiem visai ātri izdodas nodot adopcijai vai audžu ģimenei, tad problemātiskas uzvedības pusaudžus parasti neizvēlas. Tā stāsta Ventspils aprūpas centra sociālajie pedagogi. Tomēr bāreņu skaits šajā iestādē pēdējos gados ir samazinājies uz pusi. Telpās, kuras sastāv no gaiteņa un nelielām istabām, šobrīd uzturas 8 bērni. Lai radītu priekšstatu par dzīvi ģimenē, iekārtot plašu virtuvi. Latvijā cilvēki ir kūtri, ņemt pusaudžu vecuma bērns adopcijā. Nu, varbūt mēģina audžu ģimenē sākumā, varbūt tad, ja ļoti labs kontakts veidojās, tad var tā kā adopcija, bet praktiski, nu, praksē tas nav tā īpaši pierādījis, ka pusaudžu adoptē. Vēl pagājušo gadu šajās istabās uzturējās 12 bērni, kas izauguši bez vecākiem. Sasniedzot 18 gadu vecumu, mītnes vieta nav jāpamet, ja jaunietis joprojām mācās izglītības iestādē. Bet to pabeidzot pašvaldībai bāriņiem jāierad sociālie dzīvokļi. Lai izveidot priekšstatu, kāda ir dzīve ģimenē, vairāk bērnu aprūpas centra Latvijā ir pārveidot par ģimenes tipa dzīvokļiem. Tad atvērt Liepājā, Jelgavā un nākamgad būs arī Ventspilī. Noteiktā tuvība. Mīļums, tās emocionālās, nu, tas, man liekas, ir tas sirsnīgums. Ir tuvāks atrasties ģimeniski dzīvojot. Jā, ka tas ir tāds ļoti liels pluss, ko viņi varbūt nav baudījuši un nav saņēmuši. Vairumā Latvijas bērnam esot palikuši tikai pusaudži ar uzvedības problēmām, lielas brāļu un māsu grupas, kā arī bērni ar smagām veselības problēmām, jo nekatra audžu ģimene ir gatava uzņemt īpašu vajadzību bērnus. Audžu ģimenei ir jāpiekrīt, un ja viņi redz, ka šim bērnam ir nepieciešams izglītības iestāde konkrēti, kur tūmā nav, ir nepieciešams medicīniskās manipulācijas, kuras tūmā nav pieejamas, jo viss ir Rīgā, un tā tad ir jābraukā. Un tad, protams, viņi saprot, ka viņi nevar nodrošināt šo aprūpi. Latvijas profesionālo audžu ģimeņu biedrības vadītājs arī piebilst, lai pēc pilngadības iestāšanās paši bērni varētu uzņemties atbildību par savu dzīvi. Tie no agra vecuma jāiesaista viņu dzīves plānošanā. Pedagogiem jābūt profesionāliem un apmācītiem nestandarta situācijām. Viens no piemēriem tam ir nepilngadīgā māmiņa, kur dzīvo Ventspils bērnu aprūpas centrā, un tepat arī audzina savu gadu veco bērniņu, kurš piedzims, kad viņa vēl bija pamatskolniece. Gonda Portniece, Ants Heniņš, Kurzemes televīzija.